kāds saimnieks pār lieku izdzina savus gājējus, nu, darbiniekus. Tie jau tā strādāja no agra rīta līdz vēlam vakaram, bet saimniekam nekad nebija labi. Vienmēr viņam diena bija par īsu un alga darbiniekiem par lielu. Reiz kāds, izjokot gribēdams, iestāstīja saimniekam, ka dienu varot pavilkt garāku. Vajagot paņemt dakšas, iedurt saulē un turēt cieši, lai tā neiet uz priekšu. Saimnieks sasauca visus gājējus un teica, jūs strādāsiet tik ilgi, kamēr es turēšu sauli. Saimnieks paņēma dakšas, pacēla pret sauli un turēja. Pagāja viena stunda, otra stunda. Saimnieks nevar vairs noturēt dakšas un tās izkrīt viņam no rokām. Gājēji redzēdami, ka saimnieks vairs dakšas netur, meta darba mieru. Saimnieks vai plīsa pušais dusmām, jo... Saule vēl bija gabalā, bet neviens vairs nestrādā. Ai, pats bija tik stīvs pārvilkās knapi mājās un sieva saka, nu nekas, vīriņ, rīt izdari tā. Sāc turēt sauli tad, kad tā jau uz rietu, uz vakarpusi. Tad būs slīpi un tev viegli būs noturēt. Otrā dienā, kad saule gāja uz rietu un stāvēja virs pašiem mežu galiem, saimnieks atkal paņēma dakšas, izstiepa rokas un turēja. Bet tagad tā turēšana bija vēl grūtāka. Beigās saimniekam sametās raibs gar acīm, tas sagrīļojās un novēlās kā pupu kūlis. Un saimniece tikai ar lielām pūlēm atdabūja saimnieku pie dzīvības.